Sveiki, draugi! Šodien mēs parunāsim par smart objektiem, jeb tulkojumā gudrajiem objektiem. Smart objekts tas ir nedestruktīvs attēla modificēšanas paņēmiens. Citiem vārdiem sakot, mēs viņu nesabojājam. Bet smalkāk, kas ir smart objekti, kā ar tiem strādāt un kam viņi vispār ir vajadzīgi, mēs parunāsim tagad. Aiziet! Sarunu par smart objektiem mēs sāksim ar lūk šo kulta multfilmu Nemo. Pamēģināsim paspēlēties ar šādu bildīti. Pirmkārt, lai atvērtu bildīti Photoshopā, mēs viņu vai nu ar pelīti pārnesam uz Photoshopu vai labais taustiņš Open with Photoshop. Bildīte vaļā, un te mēs skatāmies, vai mums ir smart objekta apzīmējums pie bildītes vai nav. Ja nav, tad es tulīt parādīšu, kā viņu pielikt klāt. Bet sākumā mēs uztaisīsim divas bildītes, tātad nokopējam Ctrl-J. Un tagad šo te bildīti pārtaisīsim par smart objektu. Labais taustiņš Convert to Smart Object. Lūk, šitais apzīmējums arī norāda, ka tas ir smart objekts. Un tagad skatieties, galvenā atšķirība starp smart objektu un parastu attēlu. Ja mēs izvēlamies, piemēram, lūk šo te pirmo attēlu, jūs redzat, ka viņi ir pilnīgi vienādi, identiski, nospiežam Ctrl-T un mums ir iespēja viņu modificēt. Es viņu samazinu, turot nospiestu Shift taustiņu, lūk līdz tādam izmēram 2,5% no oriģināla un nospiežu Enter. Lūk, man pavisam maziņa bildīte tā apakšā. Tagad to pašu darām ar smart objektu. Ctrl-T un samazinu viņu uz otru pusi, arī skatos, lai procenti būtu plus mīnus tādi paši, 2,5%. Un nospiežu Enter. Mums ir divas bildītes, parasts attēls un smart objekts. Tagad atgriežam viņus uz iepriekšējo pozīciju. Ctrl-T, palielinu smart objektu turot nospiestu Shift taustiņu, Enter, apstājos uz šī slāņa un Ctrl-T un palielinu no šīs puses attēlu. Un arī nospiežu Enter. Un jūs uzreiz redzat starpību. Šajā gadījumā kvalitāte ir ļoti slikta. Slikta viņa ir tāpēc, ka parasta attēla gadījumā samazinot tā izmēru, Photoshops apvieno pikseļus un aizmirst, kādi tie bija pirms tam. Smart objekta gadījumā Photoshops atceras tos pikseļus. Un pat ja mēs viņu samazināsim, lūk tagad, piemēram, ja mēs apstājamies uz smart objekta Ctrl-T un es viņu samazinu, tad jūs redzat, ka man šeit augšā tiek rakstīti procenti no oriģinālā attēla. Tas nozīmē, ka oriģinālais attēls mums ir 100%, bet tagad viņš ir 68% no tiem 100. Ja es viņu samazināšu vēl vairāk, viņš parādīs 15% no 100. Bet oriģinālais attēls tik un tā ir 100%. Un viņš atceras visus pikseļus, kas ir šim attēlam. Un ja mēs viņu palielināsim virs šiem 100%, protams, ka Photoshops jaunus pikseļus neizveidos. Viņš vienkārši rādīs, ka šis attēls ir 200% no oriģinālā attēla. Lai saprastu, kā tas darbojas reāli, mēs apskatīsim lūk šādu te piemēru. Te jūs redzat kvadrātiņu, kurš sastāv no 9 maziem kvadrātiņiem dažādās krāsās. Kvadrātiņa izmēri, jūs nenoticēsiet, ir image size. Ja mēs paņemsim pikseļus, tad tie ir 3x3 pikseļi. Mazāku attēlu nekad neesmu taisījis. Viss attēls sastāv no 9 pikseļiem. Un katram pikselim ir sava krāsa. Tas ir smart objekts. Tagad es viņu nokopēšu, uztaisīšu viņu par parastu attēlu, labais taustiņš, rasterize layer, un tagad pamēģināsim šo te attēliņu samazināt. Tātad no 9 pikseļiem es viņu samazināšu līdz 4. Lūk šādi. Un nospiežam Enter. Šito es pagaidām aiztaisīšu, un mēs redzam, ka krāsas tika apvienotas. Tagad to pašu izdarām ar smart objektu. Arī samazinu līdz 4 pikseļiem, un redzam, ka attēli ir pilnīgi identiski. 1:1. Starpība parādīsies tad, kad mēs to palielināsim. Atceramies, ka smart objekts atceras visus oriģinālos pikseļus. Ctrl-T un palielinu atpakaļ uz 9 pikseļiem, Enter, un mēs redzam, ka mums bildīte ir tieši tāda pati, kā tas bija sākotnēji. Tagad pārējam uz parastu attēlu. Ctrl-T, palielinu, Enter,
Mums ir 9 dažādas krāsas, bet kā viņas veidojas? Viņas vairs nav tādas, kā bija sākotnēji, viņas ir blāvākas. Un izskatās, ka viņas ir samiksētas savā starpā. Nedaudz paskatīsimies, kā to Photoshops dara. Tagad, ja es atgriežos atpakaļ uz šo te stadiju, nokopēju šo te slānīti, vienu es palielināšu uz 9 pikseļiem un otru atstāšu, kā viņš bija senāk. Un tagad skatieties, lūk šitais te zaļais tonis un šis sarkanīgi pelēkais ir lūk šie te 2 pikseļi. Zaļais palika uz vietas, pelēkais tika pacelts šurp un starp viņiem parādās pikselis, kurš satur abu šo pikseļu krāsu. Tas ir vidējais. Tāpat arī šajā gadījumā. Oriģināli šeit bija tāds dzeltenīgi zaļš un zilganīgs tonis. Tagad šis zilganīgais tonis tika pavirzīts pa labi, zaļais palika uz vietas un starp viņiem ir šo 2 krāsu sajaukums. Un tāpat tas ir šai virzienā. Tātad, ko Photoshops dara, palielinot kādu parastu attēlu? Tātad, ja mēs, piemēram, attēlu palielinām 2 reizes, tad, iedomājamies, ka mums parādās rindiņā vēl plus 1 pikselis aiz katra esošā. Tas nozīmē, ka Photoshops paņems 2 esošos pikseļus, salīdzinās viņu toņus un aizpildīs to tukšo pikseli ar šo te 2 toņu sajaukumu. Tāpēc, protams, ka palielinot arī parastu attēlu, pikseļu mums paliks vairāk, bet viņi jau būs kombinētie, viņi nebūs oriģinālie. Tieši tāpēc mēs arī nevaram uzlabot nekvalitatīvas bildes kvalitāti. Un ir svarīgi strādāt ar kvalitatīviem attēliem. Tā, ar šitām bildītēm mēs paspēlējāmies. Lūk, nekvalitatīvo mēs izdzēsīsim. Paskatīsimies vēl, kādas priekšrocības smart objektam ir attiecībā pret parastu attēlu. Atkal nokopēju un pārtaisu šo te augšējo par parastu attēlu. Un tagad, piemēram, paņemam visvienkāršāko. Image Adjustment, Brightness and Contrast. Palielinu kontrastu lūk šim attēlam. Ok? Tagad mēs redzam, ka viņš ar kontrastaināks par oriģinālu. Un tagad to pašu izdarīsim ar smart objektu. Šito es atslēdzu. Image Adjustment, Brightness and Contrast. Un arī sakāpinu kontrastu. Un tagad mums principā ir plus mīnus vienādi attēli. Tagad mēs, piemēram, strādājam ar šo te attēlu, mēs tur, izkrāsojam zobus vai uzliekam haizivī brilles, un mēs tomēr izdomājam, ka mums tas kontrasts ir par lielu vai mēs gribētu kaut ko pamainīt. Mēs to nevaram izdarīt parastajam attēlam. Fiziski mēs viņu vairs nevaram ietekmēt, izņemot kā tikai atgriezties ar Ctrl+Z atpakaļ. Ja pat tas ir iespējams, mēs pazaudēsim visas pārējās darbības, kuras esam veikuši. Smart objekta gadījumā mums visas izmaiņas parādās zem paša attēla. Un es varu atslēgt, piemēram, Brightness and Contrast un dabūt atpakaļ oriģinālo attēlu. Mēs varam arī mainīt uzstādījumus. Piemēram, ja man Brightness and Contrast apmierina, bet mēs viņu gribam nedaudz pieklusināt, dubult klikšķis uz šī uzrakstiņa, un mēs varam to darīt mierīgi lūk te. Maz tas, tad jūs redzat, ka šim objektam ir arī smart filtrs. Ko tas nozīmē? Tas nozīmē, ka mēs šo te filtru varam izmantot kā masku. Ja tagad es paņemšu melnotiņu, lūk tādu lielotiņu, un sākšu krāsot patēlu, tad mēs noņemsim Brightness and Contrast efektu no tās vietas, kuru mēs pārkrāsojam ar melnu krāsu. Bieži vien tas noder. Piemēram, šajā gadījumā es gribu akcentēt skatītāju uzmanību tieši uz haizi uz zobiem. Un ar smart filtra palīdzību to var ļoti labi izdarīt. Attēls uzreiz paliek efektīvāks. Parastā attēla gadījumā mums kāda bildīte bija, tāda arī palika. Nākamais piemēriņš, ar ko mēs paspēlēsimies, ir lūk šis reklāmas stends. Tagad iedomājamies, ka mēs gribam šeit ielikt kaut kādu savu attēlu. Un pamēģināsim izmantot tieši smart objektu šajā gadījumā. Tātad, ko mēs darām? Mēs paņemam visvienkāršāko izdalīšanas instrumentu un uzvelkam taisnstūri apmēram tādu, kāds laukums mums te ir iekšā. Pārvietojam to uz jaunu slāni. Pēc tam aizlējam viņu ar krāsu. Principā kādu krāsu nav nozīmes, bet klasiski aizlējam ar pelēko krāsu. Starp 100% balto un 100% melno
Lūk, šeit apakšā varam ierakstīt 80, 80, 80, un mums ir precīzi pelēkā krāsa. Un ar spainīti aizlēm. Un tagad ievietosim viņu šajā reklāmas stendā iekšā, bet pirms tam pārveidojam šo te slāni par smart objektu. Ctrl-T un mainām perspektīvu. Atceramies Ctrl taustiņš uz klaviatūras un varam deformēt, velkot aiz stūrīšiem mūsu objektu. Uzliekam apmēram tā, kā viņš būs, pievelkam nedaudz tuvāk un tagad noregulējam precīzi. Lūk tā. Enter. Ja kaut kas mums vēl ir jāpielabo, atkal Ctrl-T varam pavilkt tur, kur mums vajag. Un tagad tas ir mockups, jeb sagatave priekš mūsu attēla, jeb kāda. Nu, piemēram, tas ir smart objekts. Kā mēs viņu varam izmantot? Noklikšķinām uz šo te attēlu 2 reizes. Mums atveras šis attēls atsevišķā failiņā. Tagad mēs uz šī te varam uzlikt to, ko mums vajag. Nu, piemēram, paņemam lūk šo sievieti, ienesam iekšā, ok, palielinām, turot nospiestu shift, lai nedeformētu. Novietojam tā, lai viņa labi te izskatītos. Enter. Nu, un tagad varam, piemēram, paņemt tekstu un kaut ko te uzrakstīt. Smart object. Varam izvēlēties šriftu. Nu, manis pēc, lai paliek tāds. Varam nomainīt krāsu. Ievietojam Photoshopa logo. Un tekstam arī pievienošu kaut kādu ēniņu. Tikai varbūt tuvāk nedaudz pie objekta. Un nedaudz gaišāku. Tagad nospiežam Ctrl-S un atgriežamies uz šito te bildīti. Un mēs redzam, ka mūsu izmaiņas parādījušās smart objektā. Tā mēs varam šeit ievietot jebkādu citu bildīti, jebkādā citā kombinācijā, piemēram, varam palielināt šo te uzrakstu. Šito, piemēram, novietot te un arī uztaisīt lielāku. Ctrl-S, ejam atpakaļ, un visas izmaiņas mums ir parādījušās šajā attēlā. Pie tam jūs redzat, ka visa perspektīva, viss strādā tā, kā vajag. Tātad mēs uztaisām smart objektu, un pēc tam to varam modificēt pēc mūsu ieskatiem. Šajā gadījumā es nedaudz precizēšu objektu atrašanās vietu, nomainīšu šo šriftu pret kādu, kas ir tuvāks Photoshopa šriftam. Uztaisīšu boldu un varbūt pastiepšu nedaudz garāku. Nu, tad varētu teikt, ka ir skaidrs, kā izmantot smart objektu. Pēdējo reizi atgriežoties pie šī te attēla, vēlreiz atkārtosim, kā ietekmēt oriģinālo smart objekta attēlu. Skatieties, ko es daru. Dubult klikšķis uz pašu bildīti, un viņa mums atveras citā logā. Tātad lūk šajā te. Tagad, izdarīsim kaut ko ātri un kaut ko interesantu. Piemēram, uztaisīsim dusmīgu haizivi, iekrāsosim viņai sarkanas acis. Tā, un izvēlēšos kaut kādu koriģējošo slāni, solid color, kaut ko sarkanīgu vai oranžu. Lūk šitā, ok. Un tagad pievienojam kaut kādu filtriņu, piemēram, linear burn, varbūt tas par tumšu, tad varbūt hue. Ja, un mums ir kaut kāda sarkanīga nokrāsa. Mēs viņu varam atslēgt, varam ieslēgt. Tagad, ja mēs nospiedīsim Ctrl-S, mēs zinām, ka smart bildītē būs šitais efekts pielietots. Tāpat mēs vēl varam kaut ko šeit izdarīt. Nu, piemēram, lūk, mums te ir laikam haizivī no iepriekšējām cīņām ir palikušas rētas. Varam paņemt plāksterīti un šo rētu nedaudz aizsmērēt. Piemēram, šeit ir kaut kāda rētiņa. Viņu arī varam aizsmērēt. Ctrl-S. Un te mums visas izmaiņas ir pielietotas. Un tagad varam apskatīt, kas mums ir sanācis. Lūk šāda viena bildīte un viena lūk šāda bildīte. Es labprāt gribētu, lai jūs pamēģinātu uztaisīt
tādas pašas bildītes, izmantojot tos attēlus, kas ir linkās zem šī video, kā arī, lai jūs uztaisāt savu projektiņu labā kvalitātē, izmantojot smart objektus. Pagaidām tas ir viss. Paldies par uzmanību un veiksmi jums darbā Photoshopā. Atā!